Re, viss ēters ir te! Šodien ir pirmā diena, kad vēlētāji var doties uz kādu no 66 vēlēšanu iecirkņiem nodot savu balsi glabāšanā. Šī iespēja paredzēta tiem, kuriem kādu svarīgu iemeslu dēļ nebūs iespējas balsot vēlēšanu dienā 1. oktobrī. Rīgā šādi iepriekšējās balsošanas iecirkņi ir 20. Un vienā no tiem ir mana kolēģa Madara Līcīte, ar kuru šobrīd sazināmies tiešraidē. Sveika, Madara, kāda šobrīd izskatās situācija iecirknī, kur esi tu vai darbiniekiem ir ko darīt pirmajā dienā? Vakar Andela, vakar skatītāji. Šobrīd atrodos Imanta Anniņa Mojušas vidusskolā Rīgas 20. Vēlēšana iecirknī. Un jāsaka, ka šeit vismaz ir 100 vēlētāju rinda, un cilvēki nāk un nāk ar vien vairāk klāt. Un uz sarunu esmu aicinājis vēlēšanu komisijas vadītāju Lindu Roberts. Labvakar, labvakar. Ja tā vērtējat šo vēlētāju aktivitāti? Aktivitāte ļoti liela, negaidīta liela. Cilvēki turpina nākt un nākt. Strādājam maksimāli ātri, cenšamies visus apkalpot. Cik ilgi cilvēkiem jāstāv būt šī, jāizstāv šī rinda? Ar kādu laiku jārīdinās? Nu, es domāju, ka minūtes kādas 10-15 noteikti vajadzīgas ir. Varbūt kādu ieteikumu, kas būtu jāņem vērā vēlētāji? Sagatavot laicīgi dokumentus, gan personu apliecības vai pasas. Jo tad raitāk šis skenēšanas process iet, un tad arī raitāk iet rinda. Vai ir kaut kas jauns šajās vēlēšanās, kas būtu jāņem vērā vēlētājiem? Jā, ir jauns. Ir elektroniskais vēlētāju tiešsaistes reģistrs, kur dokumenti tiek skanēti ar pasēm, dokumenti tiek skanēti ar viedīrītes, un līdz ar to notiek šī pārbauda, vai vēlētājs jau kaut kur nav nobalsojis iepriekš, un vai viņš var šeit vēlēt. Mēs redzam arī, ka vēlētāji gaida, jūs ieliekat šos biļetenus īpaši apzīmogātās aploksnēs, un tad viņi nonāk vēlēšanu urnā. Jā, jo šis ir ieceknis, kur nodot balsi glabāšanā. Tātad vēlētājs var vēl pārdomāt līdz sestdienai un veikt vēlreiz atnākt un nobalsot, ja viņam ir mainījusies izvēle. Un tieši tāpēc ir šīs reģistrācijas aploksnes, ar kuru palīdzību tad būs vieglāk šo procesu kontrolēt un paveikt. Šokar vēlētājs gaida līdz 18:00. Kā jūs strādāsiet ceturtdienu un piekdienu? Ceturtdienu strādāsim no 9:00 līdz 12:00 un piekdienu strādāsim no 10:00 līdz 16:00. Tad jau vēlēšanu dienā no 7:00 rītā no 7:00 līdz 20:00 vakarā. Cikai varbūt kas būs lielāk izaicinājumi? Lielāk izaicinājumi galvenais jau, lai darbojās šī sistēma, un ja šis reģistrs, ja reģistrs nedarbosies, nu, tad būs atkal šīs reģistrācijas aploksnes, tad tas process var kļūt bišķiņ garāks. Tagad jau pirmā stunda aizvadīta, viss ir vislabākajā kārtībā? Jā, pagaidām viss strādā, nevainojam, viss notiek. Veiksim jūs arī turmā. Paldies liels par sarunu. Paldies. Vārds tev.